Labvakar, TV skatītāji, piekdienas vakarā. Vēl pēdējo reizi šonedēļ tiekamies ar jums raidījumā Vidzemē runā. Vakar konkursu jautājumu uzdevu saistībā ar raidījumu dzīves pulsāru tirdzniecības centru Valeta. Tajā līdz ar raidījumu vadītāju Kristīni Vaksu darbojas kāda Latvijā atpazīstama stiliste, un jums skatītāji bija uzdevums atbildēt uz jautājumu, kā sauc šo stilisti. Pareizā atbilde ir Gita Šildere, un saldu pārsteigumu no Vidzemes reģiona uzņēmējiem šoreiz saņem Lita Lolita. Ar viņu sazināsimies personīgi. Bet Šajā raidījumā runāsim par tādām tēmām kā skolēnu teātra festivāls, kā arī pastāstīšu, ar ko tad gatavojoties dziesmu un deju svētkiem, izcēlies ir jau Madonas Putēja orķestris. Kā arī raidījuma noslēgumā ar Latvijas Universitātes mediju direktoru Rolandu Ķārvi sarunāsimies par reģionālo konferenču ciklu, kura mērķis ir iedvesmot cilvēkus īstenot savus mērķus un ieceras. Šodien Valmierā sākās un rīt turpināsies 11. Starptautiskais bērnu un jauniešu teātra festivāls un Siešu un Iešu, kas šogad pulcēja ievērojumu dalībnieku skaitu. Divās dienās Valmierā sabrauks tuvu 1000 jauniešu un tiks nospēlētas vairāk nekā 50 izrādes. Festivāla atklāšana šogad notika ļoti īpašā vietā – Valmieras teātrī, un skolēniem šoreiz radīt arī īpašu iespēju spēlēt uz profesionālā teātra skatuves. 11. Starptautisko bērnu un jauniešu teātru festivālu šodien atklāja mājinieki. Valmieras Viesturvidzes skolas teātris Sprīdītis ar jaunāko iestudējumu Bille, kas tapis pēc Vidzemes Belševicas tāda paša nosaukuma romāna un ir teātra veltījums Latvijai 100. Dzimšanas dienā. Šogad mēs tā inicējām kopā, protams, ar Valmieras pašvaldību un ar Valmieras Viesturvidzes skolu, ka šī varētu būt interešu izglītības jomā tieši konkrēti teātra kolektīviem tā reize, kad mēs tā kā sakam, mēs šo savu izrādu veltam Latvijas simtgadēju un tiekamies kopā šeit Valmieras teātrī un Viesturu skolā. Liels paldies Valmieras drāmas teātrim, ka mums ir iespēja šeit būt un bērniem sajust profesionālās skatuves elpu un gaisotni, kas uzliek, protams, pilnīgi citu atbildību un pilnīgi citu sajūtu. Tā nav parasta skolas zāle, ja? un līdz ar to pašu valdāt, jā, tāds mazliet elektrizēts noskaņojums, kā nu būs, kā sanāks, jo atbildība ir liela. Un prieks arī, ka Valmieras skolas atsaucās un nāks klases skatīties izrādes, jo tā, manuprāt, arī ir burvīga iespēja literāros darbus, Bille, Ziemeļmeita, īsti pamācību mīlēšanā redzēt šeit uz skatuves. Festivāls ir arī kā sacensības ar skolām teātriem, taču žūrija savu darbu ir veikusi jau pirms šī pasākuma. Teātri, kas vēlējās piedalīties, iesūtīja savu izrāžu video ierakstus. Šogad tika saņemta 78 pieteikumi, līdz festivālam nokļuva 52 izrādes, kas arī jau ir ļoti daudz. Man prieks, ka mēs tā kā paliekam labāki, interesantāki, profesionāli. Mēs pieejam ar tādu profesionālu skatījumu un jauniešiem tas patīk. Jo patiesībā, manuprāt, teātra māksla ir vienīgā, kura vēl šo valodu īsti līdz galam izkopj un ir spiesti lasīt grāmatas un padziļināt to darīt. Tā kā tam ir liela nozīme. Un es ļoti, ļoti priecājos, ka Valmieras Viesturu vidusskola šo tradīciju uztur. Un tāpēc mums ir stabils partners un mēs, Valsts izglītības satura centrs, labprāt sadarbojamies. Valmieras Viesturu vidusskolas direktors atceras, ka savulaik tas aizsākās kā skolas teātra sadraudzības pasākums un ciemos atbrauc vien daži teātri, tad nu jau šis ir lielākais šādu veidu festivāls Latvijā. Tā ir iespēja jauniešiem parādīt sevi un nu, no kurienes tam mums radīsies jauni meijeri, ķimeles, mūsu paši segliņi, tātad jaunieši iepazīstās ar to, viņiem tas iepatīkās un cerēsim tālāko attīstību vēl viņu karjerā. Viesturu vidusskolā arī nākamajā mācību gadā viena no 10. Klasēm būs ar teātra novirzienu, un līdz šim gana daudz jauniešu vēlējušies jau vidusskolas gados apgūt teātra mākslu padziļināti. Mēs katru gadu nokomplektējam pilnu teātra klasi, jauniešiem ir interese. Protams, te ir jāņem vērā aspekti tādi, ka mēs nevaram uzņemt klasi ar 30 skolēniem, mums jādomā par to, ka katram jānonāk uz skatuves un katram ir jābūt šai iespēja izpausties. Paši viesturieši pēc Billes izrādes atzina, ka jūtas lepni par paveikto. Es skatījos no malas izrādi, jo es skaņoju, man likās, ka gāja pat labāk nekā iepriekš mēģinājumos vai skolā spēlēju, tāpēc es jūtos diezgan lepni par mūsu klases paveikto darbu.
Jā, manuprāt, tā ir lieliska iespēja spēlēt uz Valmieras teātra skatuves. Un tā atmosfēra ir tā, ka tu jūties tiešām kā mājās un ir tik ļoti patīkami, ka tā, kā, tā loma tev tik ļoti tos iekšā tajā tu atdodies. Jā, superīgi. No ko es varu teikt, man ir ļoti liels prieks par savu klasi. Tās emocijas, kas bija aizkulisēs, noteikti bija vēl vairāk nekā skolā. Man liels prieks, mums bija tāda iespēja spēlēt lielajā teātrī. Man ļoti patika. Savās mājās vienmēr ir labāk un spēlēt ir. Bet nu, lielā skatuva, liekas, iedod lielāku atbildību. Jo nu, tā tomēr profesionāla teātra skatuva un tad liekas vēl lielāku atbildību nekā tu spēlē savās mājās. Sprīdītim gan priekšā vēl kāds liels pasākums teātra 60. Jubilejas svinības. Režisors Smeika knapi paspējas atvilkt tāpu, kad klāt jau nākamais notikums. Savukārt tik vienam, kurš vēlas apmeklēt teātru festivālu, rīt jādodas uz Viesturu skolu. Izrādes viena pēc otras tiks spēlētas jau sākot no 8 rītā līdz pat 7 vakarā. Laikā, kad visur norisinās dziesmu un deju svētku skates un atlases konkursi, Ogrē notikušajā Pūtēju orķestru skatē godpilno pirmo vietu ieguvis Madonas kultūras nama Pūtēju orķestris, par kuru plašāk nākamajā sižetā. Vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku koprepertuāra pārbaudes un svētku dalībnieku atlases skatē, kas norisinājās Ogrē, savā 4. Grūtības pakāpē ar 48,77 punktiem pirmo godpilno vietu ieguvis Madonas pilsētas kultūras nama Pūtēju orķestris. Strādājam smagi, un tad tas ir liels gandrījums, un mēs kaut kur tiekam tālāk, un es ticu arī tam, ka mums viss arī tālāk izdosies, un ne tikai dziesmu svētkos, arī visās citās konkursos. Dirģents ir tas, kas šo līmeni notur. Protams, arī paši mūziķi, nākot uz mēģinājumiem šo līmeni ceļu uz augšu. Un visās konkursās arī mēs uzrādām labus rezultātus. Augstais rezultāts skatē ir tikai viens no daudzajiem Madonas Pūtēju orķestra panākumiem. Paņevežā izcīnīts Grand Prix, vairāk kārtēji Pūtēju orķestru konkursā Baltika Open nopelnīta pirmā vieta, Čehijā iegūta zelta medaļa un orķestram izcīnītas vēl daudzas citas godalgas dažādos Latvijas un Eiropas mēroga konkursos. Par visu panākumu atslēgu tiek atzīts smags un regulārs darbs. Visa pamatā ir darbs. Kopā sanākšana, gribēšana, spēlēt, entuziasmus un daudz, kas tad apakšā tam visam ir. Protams, ja ārā tik spoža saulīte, tad reti kuram gribas nākt un istabā un spēlēt savu instrumentu. Bet, manuprāt, tas, kas mūs tagad kopā saista, tā ir tā kompānija. Visiem patīk. Ja skatās, tad orķestri tā kā, visi kopā turās, visi runājās. Un tas ir tāds foršs pasākums, kā pavadīt dienu. Un arī, protams, baigi labi ir aizpildīt kādu koncertu kaut kur uzspēlēt, citiem sniegt prieku. Šie orķestri ir tā, ka diriģentam nepatīk nekārtība. Šeit ir ļoti stingrs grafiks, kurš ir jāievēro, jābūt uz visiem mēģinājumiem, bet tas ir tas, kas arī notur šo augsto līmeni. Liels notikums gaidāms arī jūlijā. Dalība Pūtēju orķestru latviešu mūzikas koncertā, kas norisināsies dziesmu un deju svētku ietveros. Latviešu mūzikas koncerts pieskāriens laikam. 5 Rīgas orķestri un mēs. Vienīgie provinces orķestrs, tas ir rādītais, tas ir uzaicinātais koncerts, tas ir maksas koncerts, tas ir, kā saka, atzinība mūsu darbam. Pūtēju orķestris ir Madonas noda lepnums ar tā cītīgajiem un talantīgajiem dalībniekiem, kā arī ar ilgadējo diriģentu Andreju Cepīti, ko orķestra kolektīvs atzīst par ļoti radošu un apņēmības pilnu cilvēku. Andrejs ir, man liekas, tas tā ir galvenā un lielākā rakstura īpašība, tieši tas radošums, tas domas lidojums, kā var uztaisīt kaut ko. Katram diriģentam ir tā kā savas labās puses, savas sliktās puses, nu no muzikantu skata punkta, protams. Un nu, tas radošums, un tas nāk ar to, ka reizē viņš ir ļoti prasīgs. Tādā ziņā, kad ir jāspēlē, ir jābūt visiem vienmēr kārtībā, ir jāspēlē tieši tā, kā ir izdomāts, un mēs, ja kaut ko izlemjam, tad pie tā ir jāpieturās. Un tas ir labi, tas rada savā ziņā kaut kādu disciplīnu. Šeit jāuzsver, ka Latvijā vairāki atpazīstami mūziķi, tostarp Ilze Leiņa, Kārlis Auziņš, Ilmārs Bērziņš un Baiba Tilhena, savas pirmās profesionālās iemaņas guvuši tieši Andreja Cepīša orķestrī, un diriģents lepni atzīst, ka Madona aug arī jaunā paudze, kas savu nākotni profesionāli vēlas saistīt ar mūziku. Es ceru, ka mani aizvedīs profesionālā ceļā. Es pašlaik mācos Rīgas Jāzepmedaļa Rīgas mūzikas sirdes skolā. Un ikdienā es ar to visu laiku nodarbojos. Kā var redzēt arī brīvdienās, es to daru. Un tas jau līdz šim ir tā kā
visu laiku ap mani grozās. Man tas ļoti patīk. Orķestrī spēlē gan esošie, gan bijušie madonieši, jo vairāki mūziķi nu jau patstāvīgi dzīvo galvaspilsētā, tomēr nedēļas nogalēs rod laiku atbraukt uz mēģinājumiem, ko jo īpaši novērtē diriģents. Mums jau puse pašlaik ir Rīgā praktiski, kad dzīvo strādā. Un visa dzīve viņam notiek Rīgā, tā ka viņi praktiski speciāli brauc uz orķestru. Nu, grūti, nu, ko darīs? Nu, tāda tā situācija šeit mums ir. Ja tā paskaita, mums šeit ir nu, ganā daudzi, kas brauc tiešām no Rīgas, atbrauc un tad atbrauc uz laukiem un tad ir ieplānota, jā, vienu dienu jānāk uz orķestri, tur viss ir kārtībā, labi, otru dienu var lapas grābt, bet orķestris ir neatņemama brauciena uz laukiem sastāvdaļa. Jāpiebilst, ka arī šobrīd līdz ar gatavošanos dziesmu svētkiem aktīvi noris orķestra mēģinājumi, lai jau aprīļa beigās varētu tikties ar saviem klausītājiem koncertā Madonā. Šobrīd studijā man ir pievienojies Latvijas universitātes mediju direktors Rolands Tjārvi. Labvakar! Labvakar! Tiekamies tādā, varbūt nedaudz konferences priekšvakarā patiesībā, jo jau pēc nedēļas Vidzemes koncertzālē Cēsis tiks aizvadīta pirmā Latvijas universitātes un Nacionālā ziņu aģentūras LETA rīkotā konference, kuras būs sākums tādam kārtīgam konferenču ciklam. Un šīs te konferences pieteikumā pamanīju tādu diezgan skaļu tematu, ka liksiet cilvēkiem piecelties no dīvāniem un sākt īstenot savus sapņus un mērķus, un es domāju, nekļūdīšos, ja teikšu, ka arī mūsu skatītājs šobrīd visticamāk sēž dīvānos. Kā viņus piecelt un kāpēc viņus piecelt? Jā, nu man šajā konferencē varētu būt tāds vēl neoficiāls moto, kas man ļoti patīk, un mums universitātē mēs arī esam tā pajokojot teikuši, tātad viņš visu mūžu baidījās, kad tik kaut kas nenotiek. Un ziniet, nenotika arī. Un tātad, lai nebūtu tā, ka visu mūžu nekas nenotiek, mēs mēģinām cilvēkus motivēt, tiešām, kā jūs teicāt, piecelties no dīvāna un darīt kaut ko. Ļoti bieži cilvēki atrod attaisnojumus, ka nav laika, nav naudas, nav zināšanas. Un tāpēc mēs universitātes simtgades priekšvakarā izdomājam tātad šādu konferenču ciklu, kurās universitātes labākie pētnieki, mācību spēki, absolventi, esošie studenti pastāstīs vai dalīsies pieredzē par to, kā tad piecelties no dīvāna, kā sasniegt panākumus, kādas zināšanas nepieciešamas, kādas prasmes. Un tātad tādi nu, iedvesmojuši stāsti klātienē ar cilvēkiem reģionos, kuri, nu, lai viņam nav jābrauc uz Rīgu, lai nav jādomā par to, ka, nu, ka mēs tagad piedalīsimies tikai kaut kādā, varbūt, vienā vai otrā pasākumā. Mums tur jāgatavojās, jādomā, kas ir, jādomā par, varbūt, ka viss man nav interesants. Tāpēc mēs šajās reģionālajās konferencēs mēģinām savienot tad šo praktisko, teorētisko un iedvesmojošo daļu. Tāpēc arī mums ir šī konferences devīze ir uzņēmība, zināšanas un panākumi, jo kurš cilvēks vēlas gūt panākumus. Un tāpēc arī šajā pirmajā konferencē Cēsīs mums uzstāsies cilvēki, kuri ir gūši panākumus savās jomās, cilvēki, kuri panākumus gūst pašlaik un cilvēki, kuri var palīdzēt gūt panākumus klātsošiem. Mhm. Tāpēc šis te sarunu formāts, ko starp citu Cēsīs arī ļoti veiksmīgi īsteno festivāla lampa, kas šogad notiks trešo gadu, zinām mērā parāda, ka ir interese cilvēkiem. Un tāpēc mēs vedam uz Cēsīm, kā es teicu, labākos savās jomās un arī interesantākos. Starp citu, tur būs iespēja Cēsniekiem un Vidzemes iedzīvotājiem, kur apmeklē šo konferenci, būs iespēja no pirmavotiem uzzināt, kā Latvijas universitātes pētniekiem gāja Antarktīdā, kur viņi ir tikko atgriežušies no šīs ekspedīcijas. Pat es nezinu, ko viņi stāstīs un rādīs, un es domāju, tā būtu ļoti interesanta pieredze. Jā, un tas ir īstenībā tiešām stāsts par tādu pašu piecelšanos un došanos, un īstenībā es lasīju arī par to mērķi Latvijai kļūt par vienu no šī reģiona ietekmīgākajām un stiprākajām valstīm, un bieži vien runājot par to, kā Latvija kļūst stipra, mēs negribam dzirdēt, ka mēs kaut kur braucam vai kaut kur dodamies, bet šis stāsts, ko pieminējāt, ka arī dodoties kaut kur, cilvēki atgriežas, un tad viņiem ir vēl lielāk tā bagāža un tā bāze, uz kuras kaut ko balstīt. Ievēroju to, ka uzņēmē darbības stiprināšana, tikšanās ar investoriem, tas vairāk vai mazāk noteikti ir vērsts arī uz jauniešiem, vai ne? Jā, nu, pamata auditorija, protams, ir jaunieši, jo jauniešiem tiešām ir vairāk iespēju savu dzīves ceļu
koriģēt vai izvēlēties dzīves ceļu, bet, protams, mēs gaidīsim arī konferencē pieaugušos cilvēkus, ja drīkst tā teikt, viņu vecākus, uzņēmējus, visus cilvēkus, kuriem interesē, kā padarīt savu dzīvi nu, labāku, kā sasniegt panākumus, jo mācīties nekad nav par vēlu. Tu vari būt grāmatvedis 40 gadus un pēkšņi 42., 41., 42. Atvēc kafejnīcu vai darboties internetu biznesā, tātad tie ir tie tās iespējas, ko sniedz mūsdienu sabiedrība, mūsdienu tehnoloģijas, un tāpēc mēs šajā konferencē arī izmantosim tehnoloģijas, būs iespējas cilvēkiem uzdot jautājumus gan runātājiem, gan paneļa dalībniekiem, izmantojot mobīlos telefonus, turpat online varēs, jo zinām, ka cilvēki ir diezgan kautrīgi, viņi saka jāpaceļ roku, bet mēs šajā konferencē arī izmantosim jaunākās tehnoloģijas, lai iesaistītu sarunā visus klātesošos, jo tas mūsu mērķis nav atnākt un pastāstīt kaut ko, lai cilvēki, nu nezinu, tur ņem vērā, bet mēs gribam iesaistīt cilvēkus konferences apmeklētājus, diskusijā. Un tāpēc šī konference arī notiks Vidzemes koncertzālē, kur ir diezgan daudz vietas. Tomēr, nu, tā vieta vienalga ir ierobežota, tāpēc mēs lūdzam konferences dalībniekus pirms tam reģistrēties internetā, tas prasa tiešām pusminūti, lai mēs varam arī sagatavot visiem konferences programmas un varbūt vēl kādu lietu, lai viņi varētu šajā konferencē būt pēc iespējas gūt vairāk labuma. Jā, par to atspērienu punktu, uz kuru atspērties, lai pēc tam tā Latvija būtu tiešām varbūt vērtējot, skatoties pēc vairākiem desmitiem gadu, vienu no stiprākajām šī reģiona valstīm. Kā jums šķiet, kas ir tas punkts, uz kuru atspērties? Uz ko tieši šajā brīdī virzīt jauniešus, vispār cilvēkus, kuri ir gatavi darīt? Es domāju, ka tieši tas arī tas ir. Tie ir šie divi pirmie vārdi, tātad tā ir uzņēmība un zināšanas. Ja? Faktiski pirmais tas tiešām ir jāpieceļās un kaut kas jādara, jo ir ļoti daudz cilvēku, kuri nu, teorētiski ir gatavi, nu, mēs gribētu izdarīt to un to un to, bet jāsāk ar kaut ko ļoti praktisku. Nu, kaut vai tu gribi uzbūvēt labu mainu, tev vajag vismaz atrast vietu, ja, izdomāt tātad projektu, izrakt bedri, ja, nu, savādāk jau tu nevari to izdarīt. Un tāpēc, es domāju, Latvijai ir ļoti daudz iespēju, un to parādīs arī šajās konferencēs cilvēki, kuri ir atraduši kaut kādu savādāku skatu uz lietām. Nu, es būs tāds students, kas no biznesa inkubatora. Mums ir ļoti interesanti studentu projekti, kuri ir radušies, nu, tiešām augstskolas solā un ir izgājuši ārpus augstskolas jau un dabūjuši finansējumu vai un jau kļuvuši par pieprasītu preci. Tieši tāpat arī es gribu pastāstīt, būs interesants stāsts par to, kā atrast sevi svešā zemē. Mums vienā no referātiem mūsu universitātes absolvente pastāstīs, kā viņa divas vasaras organizēja jauniešu, tā skaitā dažus no Vidzemes, piedalīties Work and Travel programmu Amerikā, atrast dzīvi, pelnīt naudu un atgriezties atpakaļ jauniem uzņēmīgiem un ar savām pilnīgi jaunām idejām. Tad faktiski tas tā īsa atbilde uz šo jautājumu ir saskatīt iespējas savā ikdienā, nedomāt, ka var panākumus sasniegt tikai Rīgā, Londonā, Ņujorkā, panākumus var sasniegt arī Vidzemē, Cēsīs, Valmierā, Limbažos, arī mazajās viensētās, tikai vajag gribēt. Un tas ir tas mūsu mērķis. Labi, es novēlu to, lai jums izdodas savus konferences dalībniekus iedvesmot. Un es domāju, ka tad arī mums būs daudz iedvesmojošu stāstu, ko tālāk stāstīt cilvēkiem. Un tas laikam tiešām ir svarīgi saprast, kādas ir iespējas un vienkārši darīt. Es ceru, ka tā būs. Paldies, ka veltījāt laiku un bijāt šovakar kopā. Paldies jums. Šeit, un mums skatītāji turpinājumā jau konkurss. Un konkursa jautājums šoreiz saistībā ar redzījumu ciklu aiz 100 km, kas aizsākās nedaudz vairāk kā pirms gada. RTV mājaslapā varat atrast arī šī redzījuma arhīvu, un šoreiz jums jāatbild uz jautājumu, par ko tapa pirmais redzījums aiz 100 km. Piebildīšu, ka tas kanālā RTV pārraidīts pērnā gada 18. martā. Atbildi gadīsim līdz pirmdienas 2:00 dienā mūsu Vidzemes televīzijas Facebook lapā. Novēl jums patīkamas brīvdienas un tiksimies jau pirmdien!
akustiskās mūzikas festivāls Sudraba Kaija jau gaisā. Festivāls, kurš pulcē dažādu mūzikas žanru kolektīvus, kuri var, prot un vēlas muzicēt akustiski. Festivāli ietros 9 lieliski akustiskās mūzikas koncerti un konkurs. 29. aprīlī Liepupē laureātu koncerts, kurā piedalīsies Dargšķu mandolīnisti Loreta Medne, Kanzone un klavieru duets pusotras pianists. 4. maijā Madaras Grēgeres koncerts. Savukārt 5. maijā viesnīcā Meke uzstāsies Ante Eņģele un Mikus Frišvelds. Uz tikšanos festivālā Sudraba Kaija. Visi aicināti uz Mežadienām Kārķos 3. un 4. maijā. 3. maijā izglītojošs seminārs un ekskursija no zemes līdz debesīm un grupas Virši un Medus koncerts Vecskārtu muižas ledus pagrabā. 4. maijā dosimies uz vairāk nekā 10 darbu objektiem. Darbosimies dažādās darbnīcās, baudīsim kopīgi mielas un dažādas kultūras un sporta aktivitātes. Ik viens aicināts piedalīties izstādē no otras līdz slotai un 7. starptautiskajās spoka autosacensībās. Galvenā balva – ceļojums uz Briseli. Pasākumu vadīs TV sporta žurnālists Armands Stripāns. Vakarā balva ar grupu Ballīšu orķestrs. Būsiet patiesi gaidīti 3. un 4. maijā Kārķos. Saldzrības novadā no 20. aprīļa līdz 13. maijam norisināsies akustiskās mūzikas festivāls Sudraba Kaija. 12. maijā Liepupes tautas namā akustisko grupu konkurs. Aicinām pieteikties tautas mūzikas un populārās mūzikas grupas. Balvās 1400 eiro un uzstāšanās uz pozitīvus skatuves. Vairāk informācijas Sudraba Kaijas Facebook lapā. Pensionāra dienas centrā Atvaser, pirmdien 23. aprīlī 2011. Diabēta biedrības diena. 22. aprīlī distancē no Cēsīm līdz Valmierai startēs Sebi Kalnu divriteņu maratona 17. sezona. Valmierā no 2012. līdz 17. satiksmē tiks slēgt vairāk ielu posmi pilsētas centrā un Jumaras ielas apkārtnē. Aicinām sekot līdz satiksmes ierobežojumiem pilsētā mājaslapā www.valmiera.lv. Seb MTB maratona laikā svētdien 22. aprīlī no 2:00 dienā līdz 7:00 vakarā Valmierā gaidāmas izmaiņas autobusu kustībā. Tiks slēgta pieturvieta pie tirdzniecības centra Valleta. Tuvākā pieturvieta būs centrs Kārļa Baumaņa ielā. Reģionālie vietējās un starppilsētu nozīmes maršruta autobusi virzienā uz un no Rūjienas, Valkas, Ēvels un Burtniekiem tiks novirzīti pa apbraucamo ceļu. Virzienā uz Rūjienu, Valku, Ēveli, Burtniekiem autobusu kursēs maršrutā Valmieras autosta, Rīgas iela, Kārļa Baumaņa iela, Beātas iela, Georga Apiņa iela, Rubenas iela, Valkas iela. Virzienā no Rūjienas, Valkas, Ēvels, Burtniekiem autobusu kursēs maršrutā Valkas iela, Rubenas iela, Georga Apiņa iela, Beātas iela, Andreja Upīša iela, Rīgas iela, Valmieras autosta. Valmieras dzīvnieku patversmē nonācis jauns vidēja auguma suņu puika, kas patversmē gaida savus vecos saimniekus. Suņuks klaiņojas murmuļušas centrā, ir čipots, bet čips nav reģistrēts. Ar Valmieras dzīvnieku patversmi var sazināties pa tālruņu numuriem 642-320-93 vai 292-303-07. Tuvākā diennakts Vidzemē aizritēs bez nokrišņiem. Naktī īslaicīgs lietus iespējams tikai Ainažu pusē, bet pārējā Vidzemē debesis lielākoties būs skaidrs un gaisa temperatūra būs robežās no +6 līdz +10 grādiem. Sestdienas pirmajā pusē debesis būs mākoņainas, bet jau pēcpusdienā te visā teritorijā sāks spīdēt saule. Gaisa temperatūra sestdien +10 +13 grādi, nedaudz vēsāks laiks būs pie jūras teritorijās. Rīts siltos dienvidu rietumu vējus nomainīs brāzmaiņas rietumu vējus. Un Latvijā atkal sāks ieplūst augstas gaismas. Austrumos rietumu vējš sasniegs 15 līdz 18 metrus sekundē, bet svētdien vējš iegriezīsies vairāk no ziemeļa rietumiem un vietām vēja brāzmas sasniegs 15 metrus sekundē. Lai arī svētdien solās būt saulaina un silta, pirmdien laiks būs apmācies.